tā vienmēr ir viena no galvenajām lietām, ko es apskatos, ierodoties kādā, piemēram, sešā pilsētā. Kas ir tas, kas šobrīd notiek muzejos? Man pusotru gadu ir mans bērns, un tas nozīmē, ka ir diezgan problemātiski aiziet uz izstādi. Un tāpēc man radās ideja, ka es neesmu arī dzirdējis, un es nezinu, vai tā ir kādā pasaules muzejā, bet man liekas būtu pilnīgi loģiski, ka kādā nepārāk rentablā laikā priekš citiem muzeju apmeklētājiem, piemēram, sestdienā 9:00 no rīta, būtu viena stunda, kad visi cilvēki ar jaunām atvesēm, kurām jau pagaidām nevar līdz galam iestāstīt, ka šeit jāuzvedās klusi, droši varētu atnākt un apstīties jebkuru izstādi. Man liekas, ka visforšākais tas, ka mākslā ir robežas ir galīgi pazudušas, un tu nekad pēc uzstādījuma, ko izstādi sniedz, tu nevari zināt, cik forši būs tas kopīgais piedzīvojums. Tā kā tu nekad nezini, ieejot muzejā, kas būs... Ko sagaidīt no tā, kas tev tiek piedāvāts? Un man tieši šis pārsteiguma moments ir tas, kas arī man aizrauj. Es tieši domāju par Latvijas mākslu, nekad man nav bijis lielāks saviņojums kā Kristapa Kalna un Sarmītas Māliņas pēdējā instalācija izstādē šķiet pirms trīs gadiem izstāžu zālē Arsenāls. To es joprojām atceros, kā katru reizi pārskrien skudriņas par ķermeni. Un, ja es drīkstu jau iet pie nākamā jautājuma, tad man liekas, ka tas ir tieši tas, kas modernajai mākslē nepieciešams – milzīga telpa. Man liekas, ar to viņi atšķirās no nemodernās mākslas. Mēs atšķiramies ar to, ka mēs domājam lielāk, mēs domājam bērienīgāk. Un mums ir jāļauj māksliniekiem domāt grandiozi. Un tad, ja man prasa, kāds būtu mākslas muzejs, kā viņam būtu jāsēs, viņam jābūt milzīgam. Viņam jābūt tādam, lai gan uz augšu, gan uz leju mēs varam darīt neiedomājumas lietas un iziet absolūti ārā no jebkādiem rāmjiem, ko mēs zinām par muzeju. Es domāju, ka modernās mākslas muzejam ir jābūt pilnīgi kukū. Viens ļoti labs piemērs, es biju reizi Stokholmas modernās mākslas muzejā uz izstādi, kurā bija mashups. Viens itāļu mūsdienu dizainers, kurus vairs neatceros, ar Dalī. Viņa darbi, Dalī darbi, kaut kas pilnīgi čok. Tas ir modernās mākslas muzejs. Un ideja, ka kuram māksliniekam ir vajadzīga telpa, lai uzstātos. Tāpat kā dziedātājiem ar skaistu balsi ir jābūt labai koncertzālē ar lielisku akustiku, lai cilvēki viņu sadzird, jo mājās dziedot tevi neviens nedzirdēs un nezinās, ka tu tāds esi. Ja? Un tāpat arī māksliniekam viņam ir vajadzīga šī telpa, kurā izstādīt savas gleznes, lai cilvēki par viņu sadzird, par viņu ierauga. Man patīk tas, ka es ne tikai varu redzēt gleznes, bet es arī viņās varu arī savu stāstu sameklēt. Un, protams, arī izlasot grāmatu, es saprotu, par ko tās gleznes vēsta. Un, jā, Ilmārs Plumbergs jau ir arī ļoti operētūs mākslinieks, un tāpēc tas sevišķi spilgti uzrunāja. Arī no jaunajiem latviešu māksliniekiem ļoti spilgta mākslinieca ir Kristīna Luīza Avotiņa ar savām eksotiskajām puķēm un ziediem, krāsām, putniem, tauriņiem. Tas tādu ievieš dzīves prieku ikdienas telpā.